Atsevišķās nozarēs ievērojams kāpums, daudzās kritums. Kopumā šogad rūpniecības apjoms Latvijā pirmajā pusgadā bijis ar mīnusa zīmi, samazinoties par 6,6%. Taču šā gada jūnijas daudziem ražotājiem jau bijis krietni labāks nekā pērnajā gadā. Ražošanas apjoms samazinājās divās no trim pēc īpatsvaru lielākajām Latvijas rūpniecības nozarēm – koksnes un koka izstrādājumu ražošanā un gatavo metālu izstrādājumu ražošanā. Arī apstrādes, ieguves un karjeru izstrādē. Bet ievērojams pieaugums pat par 40% šogad jūnijā bijis iekārtu un ierīču remonta un uzstādīšanas nozarē. Labi klājies arī datoru, elektronisko un optisko iekārtu ražošanā, ķīmisko vielu un pārtikas produktu ražošanā. Jāņem vērā, ka vienā otrā nozarē, kurā mēs šobrīd redzam pat pieaugumu, varētu būt saistīts arī ar to, ka tās nozares atsevišķi uzņēmumi turpina diezgan aktīvi vēl darboties tajā pašā Krievijas tirgu, kur potenciāli dažādu gan tiešu sankciju ietekmē, gan arī sabiedrības ietekmē šīs iespējas varētu pamazām izgaist, kas nozīmē arī to, ka tas arī tomēr turpinās veidot spiedienu uz kopējo aktivitātu nozarē, jo ir skaidrs, ka sadarbība ar Krieviju tā vai savādāk, viņa kļūs arvien sarežģītāk. Lai arī noskaņojums nozarei lēnām uzlabojoties, tas ir pēdējo 3 gadu zemākajā līmenī. Rūpniecības nozare kopumā turpināšot stagnēt arī turpmākos mēnešos un ekonomikas atgūšanās labākajā gadījumā var būt gaidāma gada beigās.